Lai jaunais tilts godam veic savu misiju, savieno krastus un cilvēkus. Tās atklājot tiltu pār Aronas upi, tika vēlēts Mārcienas pagasta iedzīvotājiem, kuri jau sen gaidīja jaunu tiltu vecā, nokalpojušā 1964. Gadā celtā vietā. Es priecājos, ka Mārcienā ir kaut kas jauns un skaists. Pie tiem graustiem der kaut kas tāds foršs. Un es domāju, ka gadus 200 kalpos, jo tilts ir kvalitatīvs, un lai cilvēki, kas par to tiltu iet pāri. Ilgi gaidīja Mārciena šo tiltu. Mans vīrs arī bijušais ceļinieks. Viņš vienmēr brauca par to veco tiltu un teica, šausmas, te tak drīz iegāzīsimies iekšā. Pārbūvētajam tiltam pilnībā tika demontēta laiduma konstrukcija un balsti, un to vietā izbūvēts viena laiduma monolīta dzelzbetona plātnes tilts ar izceltu ietvi vienā pusē. Pārbūvi veicas IA Rīgas tilti par līgumcenu 446 000 eiro, ko sēdza no valsts budžeta. Esam pierādījis, ka jebkurš viens iegūdīts eiro ceļbūvē ir 3 eiro ekonomikā, un tā ir taisnība. Un šajā gadījumā arī pie visa šī mēs vēl redzam sakārtot infrastruktūru, apmierinātākus cilvēkus, kā teica pirms tam arī pašvaldības pārstāvi, cilvēki pārdomā vai braukt prom, vai palikt, ja arī sakārtot infrastruktūru, īsti sakot, tad arī viss ir apmierināti. Ja mūsu plānos sākotnēji bija sakārtot 600 km autoceļu, tad šobrīd mēs šogad strādājam 1200 km. Un arī visi tie, kas ir darbi veikti, ir bijuši nozīmīgi, redzami un uzlabojoši. To apliecina arī nu pat noslēgtie asfalta seguma atjaunošanas darbi uz autoceļa Pļaviņas Madona Gulbene no Aiviekstes līdz Madonas pievārtei. Kalsnavieši atkal tikuši pie viena atkal sakārtota ceļa, jo faktiski katreiz braucot Rīgas virzienās Madonas novada, ar ko sākās Madonas novads ar Aivieksti. Un Aivieksti šī vieta, kur sākās šis atjaunotais ceļa posms, kurš ir tiešām atjaunots 27 km garumā, un es domāju, šis ir labs piemērs, kad var redzēt, ka nauda ir ieguldīta ļoti labā lietā kā ceļā. Ja šovasar vispār vērtē valsts ceļa paliekto mūsu novadā, četras lielās šosejas – Berzona Aivieksti, Madona Barkavas virziens, Madona Mētrienas virziens, Svesiebalga šoseja tiek un tiks renovētas, un ir darbu pabeigti, tiešām milzīgs ieguldījums. Madonas novadā ir ļoti daudz uz Latvijas fona šogad paveiks, par to viņiem paldies. Es noteikti kopīs arī pašvaldības darbs un Latvijas valsts ceļa un ministrijas darbs. Ceram, mums kaut ko līdzīgu arī turpmākajos gados iestrādnes ir, cerēsim, bet jā, milzīgs paldies par šo ceļu un visiem pārējiem mūsu novadā. Pabraucot pa Latviju, redzēt arī, ka tiešām ir ceļi dažādi un dažādi šī ceļu kvalitāte, kāda ir pašlaik sakārtotā Madonas novads. Pēc šīs vasaras jau daudz nevajadzētu sūdzēties, jo liels procents vismaz atkārt ir sakārtot ar dubultu apstrādi, kas arī paildzinās šo ceļu darbību, nespēju un mūžu, ilgmūžību. Kaus ar Latvijas valsts ceļi jau vairāk nekā 20 gadus valsts autoceļu remontdarbiem trūkst naudas, un deficīta apstākļos ir jāizvēlas prioritātes, kuru ceļu remontēt, kurš vēl var pagaidīt un kuram veikt tikai uzturēšanas darbus. Mazāk kritikas, vairāk vērojam kopējo mūsu ieguldījumu tautsaimniecībā. Mēs kā ceļinieki atbilstoši mūsu finansējumam, mūsu iespējamam daram maksimumu. Un es domāju, ja katrs tas, kas arī saka, ka ceļi ir slikti un neizbraucam, ja lēnām tā atdomātos, tad saprast arī, ka īstenībā tā līdz galam nav. Sandra Zariņa, Elvis Cāzars, Vidzemes televīzija.